Dzelzceļa līnija Rīga-Jelgava-Mažeiki bija 1873. Gadā uzbūvēts privātās dzelzceļa līnijas Rīga-Jelgava turpinājums. Tas Mažeikos Jelgavas staciju savienoja ar dzelzceļa līniju Liepāja-Romni. Mūsdienās tā sadalīta vairākos posmos – Rīga-Jelgava, Jelgava-Glūda un Glūda-Reņģe. Mēs dosimies uz Glūdas Reņģes posmu. Pasažieru vilciens te vairs nekursē no 2010. Gada 22. Februāra. Kas noticis ar staciju ēkām? Piestāsim trijās – Bēnē, Reņģē un Aucē. Staciju es nomāju no pašvaldības. Tā kā es ar to iesāku, stacija bija vienīgā telpa, ko pašvaldība man piedāvāja. Man ir biedrība un līdz ar to senlietu krātuvi. Biedrība saucās autostacija. Cik sen jūs jau esat iekšā? 3 gadi sanāk, 4. Gads. Es to atceros arī pats no sevis, ka es nācu šitiem te gaidīt vilcienu. Ja, no rītiem mums bija otrs apgultas skolā mācījos, sevišķi ziemā. Pirmais bija tas, ka ienāca iekšā, ārā mīnus 25 krāsnes karstas, jā. Sasildi rokas nopēc biļeti, kā vilcienā brauc tālāk, jā. Te varēja ienākt iekšā nopirkt uz autobusu biļeti, uz vilcienu biļeti. Gan no gala vienu mazu brīdi bija dzelzceļniekiem veikals, pat mēs skolīti pat aiz kokiem. Mēs nācām stabrīžos kompets pirkt, šokolādes kompets bez papīriņiem. Tā bija pašas lētākās. Tur vienmēr bija daudz cilvēku. Es pats arī kādu laiku es nebija Aucējis, dzīvoju citā vietā. Tā kā es atgriezos, viņa jau stāvēja tukša pilnībā. 98. Gadā bija tas alus bārs. Arī saucās stacija diviem. Stacijas nosaukums vienmēr ir palicis pie šīs ēkas. Tas nekur nav pazudis. Dzelzceļa līnija sākumā līdz Jelgavai un pēc tam līdz Mažeikiem uzbūvēja privāta Jelgavas dzelzceļa sabiedrība. Sākumā saucās Rīgas Jelgavas, pēc tam vienkārši Jelgavas dzelzceļa sabiedrība. Nu, faktiski tīri tādu saimniecisku interešu vadīta. Nu, pirmkārt jau toreiz Rīga un Jelgava divas kaimiņu, guberņu, galvaspilsētas, Vidzemes un Kurzemes. Un tālāk, kāpēc uz Mažeikiem? Tā doma bija sasniegt Liepājas ostu. Tobrīd viens cits dzelzceļš jau bija uzbūvēts līdz Liepājai, tikai no Ukrainas teritorijas, un lai tam pieslēgtos, tika izvēlēt Mažeiki. Tāpēc arī ir šāda te līnija radusies. Tā līnija nekad īsti nav nesusi peļņu. Tas ir interesanti. Nu, dzelzceļi tomēr pamatā būvē biznesa vajadzībām. Un tie aprēķini, acīm redzot, bija mazliet kļūdaini. Nu, Rīgas ostās krāvas, kas bija jāved tālāk ar kuģiem, bija laikam nosmēlus, un te no šejienes nekas tik daudz neradās, lai vest speciāli uz Liepājas ostu. Nu, kaut kas jau radās, bet varbūt ne tajā apjomā, kurā bija cerēts. Auces stacija par cilvēku trūkumu nevar sūdzēties. Telpas te ir aizņemtas. Vienā no dzīvokļiem mīt Romānavas kundze, kura šai stacijā nostrādājusi daudzus gadus. Nu, viņai ir pāri 90, bet uzzinot, ka būsim ciemos, viņa mūs sagaida savā formas tērpā ar visiem apbalvojumiem. Maizi vajadzēja pelnīt un bija jāstrādā. No sākuma es biju pārmīnieks uz pārbrauktu. Taisīt ciet un vaļā, kad dāca bāniņš. Dežuram tam jau 10 reizes vieglāk, jāteic. Ziemās tāds sniegs, jāteic, bija jātīra un viss kas no pārbrauktuvs nos. Tā bija mana dzīve. Kā tagad? Arī ka nākat skatīties tos? Jā, es jau pavadu sagaidi, kad padzirdu. Pielien pie logu un noskatos. Un saskaitu vienu otreiz, noskatos kādu vagoni iet. Jāteic, Latvijas vagoni maz. Visvairāk jau bija Lietuvas. Tā jau tas viss tie augstie griez, tas viss jau no tā laika. Meitene, es drīkst! Pieklusums ir noteikti. Regulēja vilciens satiks. No šīta lūk. Un tad tas ir jūs izšūtais, ja? Nu jā, kad jāteic nakti dežurei gulēta, mēs nedrīkstējām, kamēr vilciens iet. Taču kaut kā vajadzēja to laiku. Ā, citādāk jau. Nu jā, miegs nav. Miegs nav. Nakts tomēr paliek nakts.
Te jūs esat kā stacijas dežurā. Jā, jā, jā. Te bija galds bija, un tad tie telefoni bija pēc kārtas, un tur tā pūlis bija, kur te nospied bogu, sakal to sanu piekrišanu devu stacijai blakus, lai vilciens var nākt. Uz dzelzceļu sāku strādāt 73. Gadā februārī. Nu, tā kā gandrīz nespaidu kārtā, bet nu, man dēls bija. Gadu vecs bija jāsāk strādāt. Es kādreiz strādāju fabrikā. Nu, tur adīju. Nebija, kur to bēniņu likt, un tad man te kaimiņš bija pārmīnieks blakus dzīvoņu. Tas man te piebuntoja, var sakot. Nu, teica, lai, nu, kad maiņu darbs un tā, un tad, ka vīrs var bērnu pavākt un kā, un tā es te sāku. Un tā es nostrādāju līdz pensijai uz dzelzceļu. Tā mums bija tas pārmīs jāuztur kārtībā, ziemā jāslauka sniegs pavisam, tā kā viņas var tā pālikties. Un jāizlauka sniegs bija, un katram bija viena pārmija uzdota, kas bija jāieļo mužīgi. Nu tā jātur kārtībā ir, un tad ar saļērku, ar lupatiņu un birštēm, un tad tur katrs pucēja savus. Nu, tā priekšnieks nāca atkal mēneša apskats bija, tad nāca reizi pa mēnesi komisiju, nu, un viņas viņš un tur vēl. Un tad atkal skatījās, kas kur kā, nu kam atkal. Kam ir labāk, kam nav. Nu, bet tā jau centās visi un darījās, kad stacijā vajadzēja jāka dežuranta, kas tā aizgāja projām, un tā priekšnieks izvēlējās mani. Grūti jau bija, bērni bija mājās, dārziņā netika pāriet mājās, saka, mamma, mamma, es tev kaut ko pateikšu, nu, ļauj pagulēties, tā miegs nāk pēc naktas, ka visu nakti jauties, nu kaut ko es kādu minūtu kādreiz tur pasnaudis tā, tā ka tie vilcieni nav, bet nu, es tev kaut ko pateikšu, tad tu varēsi gulēt tālāk. Nu, tā ik pēc laika. Auces dzelzceļa stacija ir faktiski visvecākā no šīm te trijām, bēne, reņģe, auce, kaut gan varbūt pat neizskatās, jo viņi ir kaut kad padomi varas gados, visdrīzākais pagājušā gadsimta 70. Gados, bet tas konkrētais datums man nav zināms, apmūrēta. Pirmā pasaules kara laikā Aucē iemājoja vācieši un nepa jokam, tur bija tikai izbūvēts lidlauks un ierīkot lidotāju skola un arī gaisa balonu pilotu skola, artilēristu skola. Tas bija viens no Vācijas armijas stratēģiskajiem mezgliem aizmugurē. Tur arī ir vairāk slaveni cilvēki skolojušies, apmācījušies lidot prasmē. Nu, un tam visam, protams, bija nepieciešams arī dzelzceļa atbalsts. Tāpēc Aucē tika ierīkot pa divi atsevišķi dzelzceļi. Viens vienkārši placliežu dzelzceļš no stacijas turpat, un vēl viens šausliežu dzelzceļš, kas uz Īles mežu masīviem tika aizvests, jo tur bija nepieciešams liels kokmateriāla daudzums. Lidostām ir arī nepieciešama angāri, dažādas palīgi celtnes, un turpat bija vesela haļu būvniecības uzņēmums. Ja? Tad kokzāģētava ierīkota, spēkstacija, kas ražo elektrību, vēl tur vairāk uzņēmumu vajadzībām, un faktiski Auce tā uzplauka īsti pirmā pasaules kara laikā. Uzņēmēja Kleinu ģimene no Vācijas okupācijas iestādēm nopirka šo te saimniecību, tur bija ilga tiesvedība ar Latvijas valsti, kam tad gal galā tas pieder, jo, nu, kā mēs saprotam, tas pirkuma akts nebija reģistrēts zemes grāmatā, ja, kā mēs tagad teikt, tas bija kaut kādas papīra gabaliņi, nu, un tad tur tiesas lēma, vai nu tad ir tas īsti vai nav. Bet Jankels Kleins saimniekoja tur līdz savai nāvei 20. Gadu otrajā pusē, un tad viņa dēls mantoja šos te īpašumus, un līdz 30. Gadu vidu, un viss tie strīdi tur gāja, bet arī Kleina ģimene laikam nobankrotēja, un tad atkal tas Aucē iestājas varbūt tādi mazliet mierīgāk laika, bet vienu brīdi tur gāja diezgan jautri. Protams, ieguvēji bija savā ziņā arī Aucas iedzīvotāji, tā kļuva par pilsētu. Tur arī bija elektriskais apgaismojums, ko Kleina ģimene nodrošināja ar Vācijas okupācijas varas atstāto mantojumu. Cukurbietes krāva, tas bija katra rudeņa darbs, jā, un biešu bija milzīgi kalni, pat uz tā laukuma te nevarēja, nu, neietilpa sabērt. Jā, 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 bija nobērts pat pa ielu, jā, nevarēja sabērt. Daudz audzēja te šitai pusē? Veda no plašas apkārtnes te. Viss gāja uz Liepāju. Uz cukurfabriku. Cukurfabriku, jā. Mēs vairāk nokrāvām nekā dobele. Bēnes stacija šobrīd ir Latvijas dzelzceļa pārziņā. Te es biju šī tāds, ka es atnācu uz bēnes strādāt. Kādreiz te bija ļoti daudz cilvēku. Gāja divi pasažieru vilcieni, jā. Perons bija pilns. Gan uz vienu vilcienu, gan otru. Atceros vēl ātrāk, ka biju bērns vēl skolā, šeit bērnē mācījos, un tad skrējām te uz staciju, uz bufeti, jā, pēc pončikiem. Te ir man 60 gadu jubilē,
tie atbrauc sveikt no Jelgavas. Un te es sveicu savu stāciju strādnieci, kura uzturēja to visu tīrību, arī jau ir aizgājusi, lai vieglas smilti. Bija tīrība ļoti liela, jā. Arī prasības bija milzīgas. Jā. Nedrīkstēja atbrauca priekšnieks un pavilka pa paneli, jā, ar kabats laktiņu, jā, ja tur kaut kas palika, tad nu, labi tas nebija. Jā. Te ir rīkotas dažādas balles, te ar Jāni Reini, Rīgas sargot. No, tas, kad filmē Rīgas sargs. Jā, jā. Daudz darba ieguldīts tika, bet beigās, kas filmā tika parādīts, tas bija laikam viens kadrs, ka vilciens iet prom un to toaleti var redzēt un to ūdens torni, un tas bija viss. Un otra filma bija, ko šeit filmē, tā bija Melānijas kronika, jā. Oh. Ūdens torni un toalete, tie no cera laika, jā. Jā, toalete? Jā, vecu laika. Jā, no viņa dzēra visa bēna augšā ir. O, es aizmirsu, Alfrīd, viņa neatceries, cik tur tie kubikmetri ir tas tilpums. Tad, kad es sāku strādāt, tad nebija dīzeļa lokomotīvas, bet tajos laikos vēl bija tvaika lokomotīvas, kas mūsu stacijai cauri kursēja. Un tad pie Ukra pārbrauktuves tur bija liels tāds krāns, kur tvaika lokomotīvas dzēra ūdeni. Un mums ir viens no vecākajiem ūdens torņiem vispār uz dzelzceļa. Un šis stacijas ūdens tornis mums ir apskats objekts, ja kas mūsu bērns pagastā. Šeit mūsu stacijā bija ļoti liels kravas darba apjoms bija, un tad bija viena laika tā, ka mēs strādājam pa divus preču kasieris. Un tad, nu, kaut kā mani tur sāka ievirzīt pa dežurantu un beigās jau pa priekšnieku, kurā nostrādā 18 gadus. Un neskatoties to, ka bija ļoti intensīvs kravas darbs, ļoti intensīva bija vilcienu kustība, tajos laikos, kad sāku strādāt, bija divi pasažieru vilcieni, maršrutos Rīga Klaipēda un Rīga Možaiki. Klaipēdas vilciens, viņam tika piekabināts klāt bagažas vagons, tas vilciens stāvēja šeit 20 minūtes līdz pusstundai. No bagažas vagonā nāca mūsu veikaliem nāca preces. Preču kasieris nāca pa nakti, biļešu kasieris nāca pa nakti un sagaidīja šo bagažu vagonu un sagaidīja šīs preces. Nāca grāmatas grāmatnicai, nāca veikaliem, nu tur maize, desas un arī tādas lietas tajos laikos. Neskatoties to, ka bija daudz darba, ļoti laba bija sadarbība kolektīvam savstarpēji. Ar ceļu distanci bija ļoti laba sadarbība tajos laikos. Īstenībā bija tā, ka patika nākt uz darbu. Un šeit šī stacijas ēkā bija bufete, tad, kad vilciens stāvēja, Klaipēdas vilciens šeit tās 20 minūtes. Līdz 30 minūtēm, tad pasažieri kāpa no vilciena laukā un gāja iegādāties mūsu slavenos bēnas punčiks. Tajos laikos mūsu stacijā cepa ļoti garšīgus ar ievārījumu punčikus. Un tie tādi, nu, ko mēs gribam vispār atjaunot šo punčiku esamību, mēs gribam šajā mūsu pakastā atjaunot. Bēni sākotnē tika pie vienas koka ēkas. Nāca pirmais pasaules karš, un, kā mēs zinām, kara laikā notiek visādas lietas, un viena no tām lietām, kas ir, jebkura no karavējušām pusēm īpaši uzmanību pievērš dzelzceļam. Tanim virklī, kad viņi ieņem staciju, tad jau visi kārtībā, bet tad, kad jādodas prom, kad citi viņus izsit no šīm pozīcijām, tad nav labi, kā atstāja kaut ko pret. Tā arī bērns dzelzceļa stacijas ēka. Nu, visdrīzākais tika nodedzināti, man nav precīzi datu, kādu un kādos apstākļos. Un tad tika uzbūvēta pagaida ēka. Es pat pieņemu, ka uzbūvēju vēl Vācijas armiju, bet nu, tā bija tāda tiešām ļoti primitīva ēciņa, vienstāvu atšķirībā no pirmās, kas bija divstāvu. Un 20. Gados bija skaidrs, kad ir, ja jau bērni ir attīstījusies, un tā faktiski jā bija, tajā birklī jau noformējusies kā tāds kārtīgs ciems, nu, tad jābūt arī kārtīgai ēkai. Un tur bija ieradies no ASV, respektīvi atgriezies atpakaļ viens latviešu izcelsmes lauksaimnieks, kurš tad bija sācis baigos darbus darīt, un apdzīvotā vieta bija ļoti moderna ar visu elektrisko apgaismojumu 20. Gados, kas bija ļoti maz vietās Latvijā. Nu, un attiecīgi arī stacijas ēka bija jāceļ reprezentabla. Pēc profesora Pētera Federa projekta Latvijas Mākslas akadēmijas dibinātāja, viņš bija vienbrīd arī štata arhitekts Latvijas dzelzceļa virsvaldē, pēc šī projekta tika uzbūvēta, nu, visnotaļ krāšņa ēka, jā, mazākā no tām, ko Feders ir projektējis, Gulbeni ir daudz, daudz lielāka, Sigulda arī bija daudz lielāka, bet bērni ir tāda smukiņa, maziņa. Tā, nu, viņa no 1925. Gada decembra, kad viņi iesvētīja, nu, nodeva lietošanā, līdz mūsdienām arī ir saglabājusies. Tagad jau var ārā dežurantam jāskatās, vai viss ir kārtībā. Nekūpoja kaut kas vēl, ne? Mēs jau pieņemam jau to vagonu. Jā, tikai mums nav ko parādīt viņam. Ā, nu jā, tur jārāda arī. Var. Lūdzu. Jā, var. Tiek. Kā jārāda? Šitie mani jau nepazīt.
Balts vai sarkans? Balts, drīkst, ja? Nē, iejutīšos lomā. Forma saglabājusies. Nu, tā ir reizes, kad uzvelk, jā, kāds pasākums. Nu, vienkārši viņa stāv. Varbūt kādreiz tādī formā arī apglabāt. Reņģi savu īpašo nozīmi iegūva pēc Pirmā pasaules kara, jo nu, kļuva par robežu stacijas starp Latviju un Lietuvu. Tur arī nācās kādu laiku dzīvot pagaidu stacijas ēkā. To, kas tagad tur ir, uzbūvēja 1935. vai 36. gadā. No jau kaut kādu veciem materiāliem, jo stacija ēka būvniecība Latvijas brīvvalstī starpkara periodā bija viena no prioritātēm. Bet to staciju bija ārkārtīgi daudz jābūvē. Pirmā pasaules kara gados bija liela daļa iznīcināts, bija jaunas dzelzceļa līnijas Gludas Liepājas, piemēram, pēc. Un līdz ar to nu, nepietika jaudas, nepietika naudas bišiņ un krīze. Un Reņģē tā būvniecība visu laiku iekavējās. Un beigās Reņģē atveda nu, faktiski tā kā konstruktoru stacijas ēku no Zilānu puses, no Jēkabpils puses. Tur kaut kur, acīm redzot, bija liekas dzīvojamās ēkas, ja, un tad no tām sastutēja to Reņģes stacijas ēku. Bet nu, viņi godam izturējas. Reņģes stacijas nosaukums parādīsies rakstnieces Irmas Grēbstes biogrāfijā. Te uzņemt arī kadri filmai Mātes piens, bet visskaļāk tās vārds izskanēja 2008. gadā, tad Lietuvas valdība lēma demontēt sliedes uz Mažeiķiem, tā pārtraucot kravas vilcienu satiksmi. Lietuvieši bija spiesti sliežu ceļu atjaunot, tā šobrīd Reņģes stacijai garām brauc kravas vilcieni, un ēka ir Latvijas dzelzceļa pārziņā. Es šeit nostrādāju 25 gadus stacijā. Lielākais biļešu skaits vienā mēnesī, es atceros, man ir bijuši 1000 pasažieri. Autobusu satiksme nebija 90. gados, cilvēkiem uz saldu vajadzēja tikt kārtot dokumentus kaut kādus. Tad viņa vilcienu aizbrauca līdz Glūdai. Glūdā pagaidīja, pārsēdās uz Liepājas vilcienu, aizbrauc uz Saldu, nu un vakarā atkal tādā pašā ceļā brauc atpakaļ. Jautri bija, kad bija robežsargi un muita, nāca Klaipēdas vilciens, un tad robežsargi baudīja dokumentus, kam nebija dokumentu kārtībā. Vienkārši izsēdināt. Mēs jau žēlsirdīgi būdam, atļāvām viņiem uzgaidamā telpā to nakti pārlaist līdz rītam, lai tiktu prom. Bija viens moments, lietuvieši ļoti daudz preces gribēja uz Rīgu aizvest. Tad mūsu robežsarga atkal lika viņus ārā. Nu. Tā jau ir visi mani jaunība, mani bērni tie ir izauguši un tie uz dzelzceļa stacijā. Viņi visi savus piekdienas vakarus viņi šeit ir pavadījuši, nākuši sagaidīt, kas atbrauc no Rīgas un svētdienās pavadot, kas brauc uz Rīgu. Un tā ir tā emocionālā puse, tā ir tas sentiments, tas ir tāds. Dzelzceļniekiem bija sava apgāde, un tad arī parastiem cilvēkiem kādreiz kāds apelsīns liekas trāpījās. Un, nu, bija viss jau notikās. 1997. gadā, kad Irmai Grebzdē bija 85 gadi jubilē, tas, ko es atceros, tad šeit notika liels nu, tāds pasākums, gan rajona mēroga, ka nu, tika atklāta piemiņas plāksne Irmai Grebzdē, kura šeit ir dzimusi. Tā kā vairāk vai mazāk tā kultūras pasākuma šeit tik pa laikam notiek. Šitas perons, kā piemēram internetā lasāms, ka auces perons būtu zelta burtiem jāieraksta, ja? Jo šeit tieši 26. janvārī 21. gadā Zigfrīds Anna Meirovits izkāpa no vilciena un uz šī perona paziņoja, ka auce de jūri brīva un neatkarīga valsts, tā kā mēs gribam pacelt šo atkal
šo ziņu. Un mēs vēlētos, ka šo it kā nosacīt, protams, to runu norunā mūsu prezidents Riņkēvičs. Rāksnieks un režisors Māris Druva kopā ar domu biedriem šobrīd dara visu, lai šī iecera Auces simtgadē īstenotos. Te atkal kaut uz vienu dienu piestātu pasažieru vilciens. Māris stacijā izveidojas kultūra telpu, kurā zem viena jumta ir gan Aucei, gan visai Latvijai nozīmīgu mākslinieku stāsti, un ar lielāko daļu ir bijusi saistīta arī viņa dzīves notikumi. Piemēram, Andreju Eglīti, viņa un Lūcijas Garūtas darbu Dievstave zeme deg, Mārtiņu Braunu, Jāni Streiču, un tā varētu saukt un saukt. Zem šī pulksteņa es Sibīrī esmu piedzimis un uzaudzis. Tas ir tantei Vilmai, manai tantei mammas māsai, dāvināts kāzām Ūmaņu laikā pulkstenis, un to paņēmi sūdījama līdzi. Tur ir unikāls tas smokings, tas ir Kārļa Pamša smokings. Viņš uzrakstīja grāmatu par Antu Klinti. Un tātad Antas Klintas brāļa meita, uzzinādama, kad Kārlis Pamša to ir tādu, ja, viņa atveda savu tēvu smokingu un uzdāvināja Kārlim Pamšem, bet viņa tēvs šajā smokingā stāvēja pie Kennedy zārka, tieši šajā, jo viņš bija tajā brīdī Kennedy padomnieks. Tāds stāsts, ka piemēram. Un tad ir caurēji motīvs ļoti būtis Gunārs Janaits. Tas ir fotogrāfs, kas 13 gadu vecumā nofotografēja aizējošo vilcienu, izvesto vilcienu 25. martā. Tur te patās priekš, tas ir tāds priedīts, tur viņš nofotografēja to vilcienu. Mēs 94. 95. Gadā sagaidījām piekdienās vilcienu šitam te ar pūtēju orķestri, un pēc tam gājām cauri visai pilsētai, tādus gājienus taisam, katru piekdienu. Lūdzu iedegās zaļā lampiņa, un viņš sāks savu darbību. Nu, par to dzelzceļu, teiksim, te ir pats pirmais lukturīts ar karabīta uzpildi, viņš bija šitas stili, un tas jau ir uz baterijām. Šī mašīna šitā ir izgājusi karu, aizgājusi līdz Krievijai uz muguras, atnākusi atpakaļ auciniekam no Auces cilvēku vecaimātei, un tā ir šķemba. Ja nebūtu bijis tā šī mašīna uz muguras, tad cilvēks vairs nebūtu, jā. Teiksim, ļoti ievērīgi, cienīgi, teiksim, nu, Latvijas dainas, piektais sējums, viņi bijuši 9, ja nemaldos sējumi. Viņš ir izdots 15. Gada Petrogradā. Un viņam līdzi pielikumā ir karte, cik kurā miestā savāktas tautas dziesmas. Auce vēl nav. Tur ir ļoti daudz arī senas bībeles. Pat ir kapara aiztaisāmajiem bībele tāda. Ja. Pozitīvi, ka viņi paši zina, ko viņi grib. Ka pašvaldībā ir šādas telpas, ja, un ka iedzīvotāji nāk ar savu iniciatīvu. Šeit, man liekas, tā sadarbība ir veiksmīga. Ir grāmatu plaukts, kas tiek iztumts uz perona. Ir vieta, kur mūsu muzeja mēsturnieces ir atbraukuši, visu izzinājuši, viņus visu apskatījuši un zina, ko no Normunda varētu vēl aizlienēt vēstures liecībām. Un mēs daudz muzeja arī strādājam pie tā, lai mēģinātu atrast iespēju, kā izglītot vietējos iedzīvotājus par tādiem vēstures tādiem pedagogiem, ne pedagogiem, bet tādiem, kas varētu stāstīt arī iedzīvotājiem vai turistiem. Jo mēs zinām, ka mēs muzeja filiāli noteikti šeit neatvērsim, tas diezgan sarežģīts un birokrātisks process, bet ja mums ir gudri cilvēki uz vietas, ko mēs spējam izglītot, tad mēs varam mēģināt turismu skaitu palielināšanos, kas ir ļoti nozīmīgi tīpaši tajos reģionos, kas ir ļoti tālu no administratīvā centra, jo Dobele atrodas vairāk kā 40 km tā projām. Un es vien vairāk redzot, ka iedzīvotāju skaits sarūk. Man liekas, ka tas ir ļoti būtiski tādas vietas izcelt. Nākamajā raidījumā dosimies uz mazbānīšu līnijas posmu Stende Mazīrebe un piestāsim Stendē, Talsos un Kurčos.